Stundas temats – latviešu valodas attīstība un politika Latvijā. Sasniedzamais rezultāts stundā – klasificēt informāciju, lasot tekstu par latviešu valodas attīstību un valodas politiku valstī. Kādēļ vispār nepieciešams iedziļināties tajā, kā efektīvi iemācīties faktus? Mūsdienu informācijas pārbagātības situācijā ir svarīgi nošķirt patiesus no nepatiesiem faktiem un mērķim atbilstošus no mērķim pilnīgi nevajadzīgiem faktiem. Faktu atlase un nozīmīguma izvērtējums – tas ir sākums tam, lai veidotos precīza izpratne šajā gadījumā par valodas attīstību un politiku Latvijā. Tātad šobrīd jūs esat saņēmuši nākamās darba lapas ar nozīmīgiem faktiem par latviešu valodas attīstību Latvijā. Jūsu uzdevums ir lasīt abas darba lapas un katram vispirms individuāli izvēlēties 10 jūsuprāt svarīgākos faktus. Tos jūs ielīmējat kladē pie laika līnijas. Pēc tam jūsu uzdevums ir komunicēt ar blakus sēdētāju un vienoties izdomāt, vai tie fakti patiešām ir vissvarīgākie. Ja nevar būt kādu izņemt ārā un kādu pielikt klāt, bet rezultāts paliek tātad 10 svarīgākie fakti. Sākam darbu! Uzdevuma mērķis ir iedziļināties tekstā, izvērtējot tajā minēto faktu nozīmīgumu. Vienkārši lasot tekstu, tajā minētos faktus atcerēties būtu grūti un nogurdinoši, tādēļ skolotāji aicina skolēnus tekstā ietverto informāciju strukturēt. Šajā gadījumā laika līknē, kurā jāatzīmē 10 būtiskākie fakti. Iedziļināšanos veicina nepieciešamību šos faktus izvērtēt, vai un kā tie ir nozīmīgi latviešu valodas attīstības kontekstā. Un visbeidzot, šie 10 fakti ir jāapspriež ar klases biedru un jāizvēlas 3 būtiskākie. Vienošanās procesā skolēniem jāizmanto argumentēšanas prasmes un arī tās veicina iedziļināšanos tekstā un līdz ar to arī faktu atcerēšanos. Rezultātā skolēni faktus nostiprina atmiņā, tos atlasot, izvērtējot, par tiem diskutējot un pamatojot savu viedokli. Tātad jūs pakomunicējāt ar blakus sēdētāju un esat izvēlējušies, jūsuprāt, 3 visnozīmīgākos faktus. Tā kā mēs runājam par laika periodu kronoloģiski, no senākā uz jaunāko, tad lūdzu pirmais jūs izvēlētais fakts, kurš ir vissenākais. Paskatieties uz gadskaitli, kam ir vissenākais. Agate, lūdzu! 1588. Gadā darbību uzsākus grāmatu spiestuvi Rīgāko vadīja Nikolais Molīns. Tas man šķiet svarīgi, jo tā bija pirmā vieta, kas veicināja grāmatu izplatīšanos cilvēku vidū, un tās īpašumā varēja iegūt vairāk cilvēku. Jā, vai kāds grib komentēt šo te faktu par grāmatu spiestuvi? Tātad, cik nozīmīgi ir, ka Rīgā ir pirmā grāmatu spiestuve? Vai visi piekrīt Agatei? Jā, sapratu piekrītu, jo grāmatu spiestuve ir tas, kas veicina valodas attīstību tādā ziņā, ka cilvēkiem vispār radās iespēja lasīt savā valodā. Jā, paldies! Šo mācību metodi skolotāji var izmantot situācijās, kad skolēniem jāizprot un jāatceras fakti, to nozīmīgums konkrētā kontekstā un secība.